vācies. Vācies prompters ar svācības kūtas. Tu saprati? Tā viņa ar traumu, viņa ir šoka stāvoklī. Šobrīd labāk viņai būtu palikt mājās. Vai jūs varētu palikt ar viņu šonikt? Es tev gribētu pajautāt, vai varētu pieskatīt Paulu kādu dienu uz dažām stundām. Kādā sakarā? Es negribu, lai man ielikt bērnamā. Tu taisies Paulu adoptēt? Paula! Kas ar mani notiks? Kāpēc es nevaru palikt kopā ar tevi? Tāpēc, ka es neesmu ne tēvs, ne onkuls Paula. Tad kas tu esi?